Ir pagājis tieši mēnesis kopš Okartes skatuves jaunie mūziķi kopā dzīvo vienā dzīvoklī. Un pavisam saprotami, ka ar visiem vienlīdz labi sadzīvot praktiski nav iespējams. Antipātijas ir dažādas, bet grūtākā kolēģa status ticis Ivaram. No ar Ivaru visgrūtāk ir sadzīvot taisni viņa rakstura dēļ. Viņš ir atšķirīgs. Mēs vispārējie esam draudzīgi viens otram. Izpalīdzam, ar sevis novācam traukus, izdarām elementāras lietas, ko viņš varbūt reizēm neizdara. Viņam visu laiku vajag izdarīt kaut ko stulbu vai kaut ko tādu, kas patiks skatītājiem, kas piesaistīs uzmanību. Un, protams, nu jā, ir forši, ka tu taisi šovu, bet tas traucē mums. Es domāju, ka tā visa pamatā ir tāda kā neliela skaudība. Iespējams, ka es fiziski karam traucēju, bet nu, es domāju, ka viņi man traucē fiziski daudz vairāk, jo es pēc būtības neesmu cūka, tā kā te daži pārējie un te ir ļoti daudz cūks. Es atvainojos šodien, kad es no rīta pamodos, biju normāli virtu. Es jau biju paēdis brokastis, gribēju nomazgāt savu bļodiņu, vienkārši reāli es nevarēju nomazgāt savu bļodiņu, jo tur bija trauka kalns. Vienkārši vien vakar bija tas, kad es viņam 3 stundas lūdzu, lai viņš aizvētu savu panu, no kuras rodās mušas, jo tā pāri ir, nu tas sarkanās mušas, viņš arī rodās no tā, ka tur paliek ēdiens, tas ir silts un tā. Es teicu, tu neieliks tievilkšņu gultā. Es viņam viņu ieliku gultā un pēc tam viņš pateica, ka mēs visi esam idioti un cūkas, kad viņš vienmēr visu novēc, ka viņš nepie kā nav vainīgs. Un tas, ka viņam tur tā panta tā tikai vienreiz mūžā ir noticies, lai gan šodien es arī vācu viņu pelmeņus liku bļodiņā, liku viņam leduskapī. Viņš parāda sevi kā atšķirīgāk un citiem tas liekas kaut kā nepieņemam. Bet viņš īstenībā, es varētu atzīt, ka viņš neparāda īsti sevi. Nu, viņš pa daļai sevi parāda patiesi. Varbūt tas ir apusēji, man viņa nepatīk, mēs viņam nepatīk. Otrais kaitinošāko kolēģu topā ir Ricardo. Es viņu nosaucu tāpēc, ka bija tāda situācija, ka viņš reāli kritis nerviem ar to savu akordeonu un vispārējo. Nu, ar savu nenormālāko runāšanu un rīta dziedāšanu. Viņš visu laiku staigā, skraida apkārt un saka, ka tas nav novākts, to nekop, to nedara, tu esi slinks. Ja tu saki tā citam, tad tev pašam ir jābūt tādam, kurš visu vienmēr novāc, visu aiz visiem savāc vēl kaut ko. Un tad tu var sākt pārmest, bet ja godīgs, pat neesi īsti redzējis tādu reizi, ka tieši viņš kaut ko ļoti vāktu. Viņš ir nu, tāds vairāk tāds kā mutes brūķētājs, nevis darbu darītājs. Man ļoti patīk tīrība, tas ir pirmais pats, par ko es nu, kašējos. Otrkārt, jābūt ir kārtībai, nu, tieši sadarbībā ar maniem kolēģiem. Tad vēl varbūt, nu, nezinu, varbūt reizēm es pāršāju par strīpu par saviem komentāriem. Senas emocijas šī tēma uzjundīja romantiskajai Ingai, kura bija pārliecināta, ka viņu par grūtāko kolēģi nosaucis Nauris. Vienkārši nav izrunāts un tas baigi traucē. Es nezinu, kā izturēties un viņš nezinu, kā izturēties un neviens no mums nav vainīgs. Un tas traucē, jā, es priekš sevim to arī varētu atzīt. Tomēr Ingas bažas par bijušo līga vaini nav pamatotas, jo patiesībā meiteni nosaucis kāds cits puisis. Pēdējā dienu laikā vienkārši viņa tā uzskritas nedaudz vairāk uz nārva, piemēram, nu, ja tu dzīvo mēnešu šeit iekšā, kā tu vari dzirdēt, nu, kuros laikos sākus un beidzas tiešais. Nu, ir mirkļi, kad viņi vienkārši izceļās ar, nu, ar kaut kādu to savu naivumu un kā dažkārt naktis pasmieties ar to savu tādu kā blondumu nedaudz. Pēdējās divas nedēļas mēs visu laiku šeit dzīvojamies, gan arī burtiski vispār neesam tajās telpās un bieži vien tā kā bišķi atsvešanāmies no visiem. Jā, un tad zot par to nārpiem, ne, tik stulbi. Bet ir arī tādi, kam nepatika, tiešām ir apusēja. Nu, pašlaik man ir grūti ar savu grupas biedru, tas ir ar Mārtiņu. Jo es gribu tiešām sasrādāties, jo jābūt ir kārtībai, pēc kādas kārtības tu strādā. Mums šī kārtība vispār nav, ja? Pēc tās pirmās nedēļas, ka viņš jau bija, no sākuma viņam bija tā, ka viņš jau gribēja iet prom pirmajā nedēļā, vai ne? Tur bija tāda situācija, tad jau bija jau tā, ka mēs viņu tā kā bišķi nokājām jau visu pie malas. Ar to arī sākās viss tā attieksme, bet viņi tā kā bišķi vēsāk nekā pret pārējiem visiem. Marta sāk pret manīm palaist radziņas un atziņas. Bet tas ir saprotami tikai, es viņas pienā ielēju kolu. Viņa ir īgna, tāda, uzbraucošas laiku, tāda īgna komentāra, bet atvainojas Marta. Es šovā šeit, es šovā, lai cilvēkiem būtu interesanti, lai būtu jautri. Viņš man pats teica, Mārti, es tevi nosaucu, bet es tev tā nedomāju. Viņš man pats to pateica. Es tā saku, nu, es tev arī nosaucu, bet es tā arī domāju.